Žurnālā ir publicētajās tās augtajās oligarhu sarunās, nēsot acīm redzams noziedzīgas darbības, tā atzīst KNAB vadītājs Jēkabs Straume. Viņš gan skaidroja, ka viena no epizodēm, kam varētu tikt pievērsta uzmanība, ir zemkopības ministra Jāņa Dūklava saruna, kas liecina, ka 2010. Gadā Dūklavs lūdzis toreizējo Rīgas brīvostas valdes priekšstādātāju Aināru Šleseru palīdzēt izkārtot darījumu ar sev pastarpināti piederošiem ostas zemes gabaliem. Dūklavs to ir noliedzis. Kas attiecās uz jūsu minēto Dūklavu kungu, ja patiešām tāda informācija ir un viņi apstiprināsies, kad viņi ir, vai tad žurnāls ir apstiprinās un par autentiskumu salīdzināsim, noteikti, ka kādu pārbaudu pārliecināsimies. Visdrīzāk jau sākotnēji pārbaudu un tad, ja būs pamats uzsākt kriminālu procesu, tad tikai pēc konstatētā tiks uzsākts kriminālu procesu. Tieši tā. Šobrīd esot skaidrs, ka tas, kas publicēts, ir daudz vairāk nekā skatīts krimināla procesā. Iespējams, pārējā saruna daļa ir bijusi KNAB rīcībā, taču glabājusies noslepenotajos operatīvās lietas materiālos. To soli noskaidrot. Es gribu, lai arī plašsaziņas līdzekļi un arī varbūt sabiedrība varbūt nedaudz nomierinātos, apsēstos un pārdomāt to visu. Ja? Redziet, tas, kas ir publiskots, es kā tiesību sargājušās iestādes vadītājs var skatīties tikai vienīgi no likuma puses. Vērtējot kādu veidu informāciju, kurš kad pie kādiem apsākļiem kaut ko spriež, kaut ko runā, ja viņi iegūst tikai vienīgi tad, kad pierādījums spēka, ka patiešām tas realizējās dzīvē, ko varbūt kādas personas plāno.